Fuel pump varam izslēgt. Un fuel pressure check. Mums ir message, es not... Jā, ok. Radio check, radio 5. Jā, radio 5 as well. Ok, tā. Ir. Tā. Tā, nu mēs varam taisīt magnetos un, karpskīt. Jā, te pat tām aizmugurē lidmašīnas mašīnas nebija, jā. Tad te pat, jā? Jā, tā. Pārbaudi, ka tev te 1013 stāv, 800 ir, skreids runway heading ir. Ir, jā, 36. Ok, radio, mēs pārbaudam skaļumu, tiešām ir. Ir, jā. Kom van, 2000, var uzlikt flapus. Bet reāli sākās viss tas pats ar šo te daļu, tad nevienu cirkurbreikuru neizsita. Jā. 1000 ir, jā. 50 grādi sildās, coolant temperature norma, ģenerators ir pieslēgts. Jā. Degvielas pietiek. Eļas spiediens, fuel pressure, volti, viss kārtība. Radios uzlikts, flapi take-off, carb heat off, čoks pārbaudīts, avionics un fuel pump off, left un neutral. Un te arī viss kārtība. Jā, te viss ir, jā. Tātad jāsāk no šī un tad vieglāk ir. Nevis tā kaut ko te, bet vienkārši sāk un tad pabeid. Jā. Jā, un tad var uztaisīt, tad var run-up taisīt un emergency. Jā, uztaisim no sākuma run-up, jā? Jā. Ok. Tātad. Ok, ir. Tā. Pārbaudam labo. Ok, non-significant drop between magnetos. Ok, the carb heat. Jā, yeah, ok. Ok. Pārbaudam, vai zinu, es nestāvo. Jā, tad strādā, eļas spiediens ir, un ģenerators tur uz maziem apgriezieniem. Jā. Yeah. Ok, atpakaļ uz 1000. Un tagad mēs jau ņemam čeklistu un... Tā, tā, šitā mēs apskatījāmies, Nē, nav tāda, mēs šito mēs apskatījāmies, nē. Text in before take-off checklist. Jā, text in before take-off checklist. Tā, To TPL, ko gan nelasam, jā, mēs lasam tikai melnos. Ok, engine instruments checked within limits, jā. Annunciators out or green, out, all out. Flight instruments checked. Checked and set. Jā, tev nav jāsaka, tāpēc, ka tu jau uzliki, tad tu vienkārši saki checked and set. Checked and set, jā. Radio set. Engine instruments within limits. Oil temperature above 50. Magnetos checked. Carb heat checks. Flaps to take off. Pitch trim neutral. Fuel pump on. Tā, fuel selector valve to the fullest tank. Pipuku nav jāceļ augšā. Pipuks ir speciāli tikai, lai izslēgtu. Jā, okay. Left. Lai nepierastu. Come to the left. Fuel pressure. Yep. Yep, then green. Emergency briefing. Okay, emergency briefing pamēģināšu no galvas. In case of engine, in case of any emergency during takeoff roll, power to idle, maintain directional control, located runway, apply brakes, located runway, via left or right if possible. Kāpēc? Nē, nu pagās. Malfunction, tas ir vienkārši piemēram tev displays. Jā, jā. Ok, if any malfunctions before, during ground roll, we stop. Yeah, we stop as runway. And then decide.
Then descend, yeah. Decide. Lēmjam, kas tad tālāk. In case of immediate emergency, then located runway left or right if possible, yeah? Secure. Sākumā mēs securing taisam, jā? Yeah? If you have emergency, tāpēc, ka ir atšķirība, vai tas ir malfunction, yeah. vai tas ir emergency. Emergency, tas ir fire, engine failure. Any biggest indication that aircraft is unable to fly. Piemēram, mums priekšā priekšējā stojka nokrita. Vienkārši salūst. Tā kā neizdarīsim. Mēs securingu taisām. Secure aircraft. Jā, secure airplane. Jā. Tāpēc off. Jā. Secure airplane, jā. Off. Master off. Off, jā. Ignition key extracted. Remove headset. Unstripe the seat belts. Unlock the door. Evacuated the aircraft, fire extinguishers behind the passenger seat, escape from hot parts of the aircraft flames and spilling fuel. In case of engine failure during takeoff, before 600 feet, land on remained airfield. Secure the airplane and evacuate the airplane as briefed before. In case of engine failure above 600 feet, turn left and return to the airfield. Secure the airplane except master switch. Tev nav jāskatās zvanīt, tev jāskatās tēk, ko tu darīsi. Except the master switch. Use master flaps. And then master switch off. Set the flaps as required, takeoff or landing. Before touchdown, the master switch off, unlock the cabin door. After landing, evacuated the airplane as briefed before. Okay, any questions? No questions. Okay. Citu, jā, sagriezās. Ok, jā, jep, tā, emergency briefing completed, landing lights on, ok, parking brakes released. Taxi before takeoff checklist completed. Taxi before takeoff checklist completed, yes. Ok, this is already... Final check on the runway. Memory. Ok, it's by memory. Okay, so... A position report on Brauza. Other traffic, Yankee Lima Echo Victor Alpha at apron, taxiing to holding point runway 15, others. Yes, lidmašina ir inerta, tāpēc sākumā bišķiņ vairāk gazīt jāuzdod. Tu atlaižam bremzes tikai, savādāk viņi nebrauks. O tā. Mašīnā, mēs taču nedodam gāzi. Jā. Uz sevim atslogojam priekšē riteni. Un pārbaudam bremzītes. Brakes checked. Jā. And I will check my assets. Skaties. Hops bišķiņ, ja? Nav līdz pilnē. Galvenais ir hops, jā, tiešām strādā. Un viss. Right side clear. Left side clear. Tie ir te putniņi, vai ne? Vai tas ir uz... Jā, tas ir putniņi, laikam. Nevar saprast. Bet maziņi vismaz. Apstājamies. Idle. Un kur tad mēs nebrauksim taču skrēceļu? Te ir grāsts skrēceļš. Jā. Ok. Left clear. Left clear, jā. Right clear. Right clear, jā. Ok. Others traffic, Yankee Lima Echo Victor Alpha, lining up runway 33, we are backtrack. Others.
Kā lai iekšējais ritējums griežās? Tātad atceries to, ka ja tu lieto bremes, tad idle, ja? Jā? Idle, jā. Nevar būt 1200 un tu spied bremes. Idle un tad bremes. Ok. Final check. Final check. Annunciators out and green. Ok, flaps to take off. Fuel pump on, pitch trim to neutral, runway heading confirmed. Viss. Šeferis. Ok. Jo, ja tev kaut kas nebūs kārtībā ar dzinēju, tas būs te. Tāpēc mēs nepārbaudām 10 reizes vienu un to pašu. Jā, yeah, I am ready. Tikai reports. Ok. Other traffic, Yankee Lima Echo, Victor Alpha, departing runway 33, after departing staying in traffic pattern, other. Jā, tātad rolling take off, ok? Rolling take off, ok. Atlaid bremzes. Jā, bremzes atlaistas. Un tagad 1, 2, 3 būs, ok? 1, 2, 3. Redzi? Pamierīgu? Jā. Labākāja? Jā, labākāja. Tātad ar speed alive. Full power check, ar speed alive check. Full power check, jā. 50 knots, on rotate. Oh, shit. Un kāpēc mēs lidojam projām? Aha. Ko? Jā, labais pedāls. Nē, nu tev jātur kontroli. Saprot, nav tagad jādomā par to. Lidmašīnai jālido taisni un okay. Viss. Ok. Vienkārši taisni lido, lūdzu. Jā. Nevar, jau procesu, kā lai pasaka, procesu, kā lidmašīna iet pa kreisi, jāsterās par to, ka pēkšņi jādod labo kāju. Nē, tas ir tev jāpamana, ka viņi iet pa kreisi un jādod labo kāju jau procesā. Ok, 300 feet. Pagaidi bišķiņ krāsā, lai stabilizējās. Jā, labi. Un flaps up. Flaps up, ok. Tad negrimstam. Un lēnītēm sākam griezt pa kreisi. Griežam pa kreisi. Tie velkam piču, ātrums liels, 90, un mēs neklambojam ar 90. Jā. Vajag vēl crosswind jūt. Tagad astē pūš, jā? Jā. Tā mēs visu laiku domājam par to, no kurienes pūš. Jā. Klaimbojam, ko tad mēs neklaimbojam. Jā. Ok. Un griežam tā kreisi savādā krom no skreiseries. Un tā 10-15 grādi ir ok šādā skatā. Approaching 800 feet un apgriezien 1700. 1700, jā. Un skatāmies, kur skreiseries šī. Jā, 1700, ok? Jā. Skreiseši ir. Lidojam paralēli. Lidojam paralēli, jā. After take-off check. Tā flaps up. Engine green. Landing lights off. Flaps ārā, es savā vietā neslēgšu. Landing lights off. Flaps up. Carb heat on. Fuel pump off. Un skatāmies filtrišu. Tad atkal no šīs puses, jā? Vienkārši. Jā. Ok. Position report. Other traffic, Yankee Lima Echo Victor Alpha. Left downwind runway 33. Touch and go, others. Ok. Sākam mazināt, jā? Jā. Lietam uz 1300. Mierīgi, 1300, vēl bišķi, kaut un ir ok, 600 pēdas, mēs pa zemu. Jā.
Un pa tālu, tā kā iedod jaudiņu klāt bišķiņ. Jā, redzēt, cik tālu esam aizlidojuši. Vai tagad vējš pūš mūs? Laiks, spēcīgi, jā, jūt. Jā. Ar to ir jārēķinās, tad pievelkām bišķiņ? Jā. Špīkst? Ok, nepīkst. Ai, lietas apgriezieni ir ok, viņš neies. Viņš neies lejā, viņš nekritīs ātrumu, nemītīs ātrumu un nost, ja tev būs apgrieziena, lūdzu. Labi, jā, tāpēc, ka ja gribiet lejā, tad jāiet lejā. Jā, labi. Ok, 1300. Un mēs tagad vienkārši turam horizontu, lai izlaistājas flaps, pitch check, flaps, take off. Flaps to take off. Jā. Pēc? Griežam, skrēcēs ātrāk, palaidīsim garām. Jā, griežam. Jā. Kādam ātrumam tagad jābūt? Jābūt ir 65. Jā, tad pieturam. Jā. Before landing check. Before landing check, ok. Landing lights on. A, kur tu lido? Ok. Landing lights on. Instruments. Kādam ātrumam jābūt? O, 60 jau gandrīz. Un ko, nu, tad ko jādara? Jā, man ņem nost jaudu. Nu, tādā ziņā tev jālido kur? Uz skrējceļu, vai ne? Skrējceļu, nevis jā. Kaut kur. Jā, jā. Ātrumam jābūt konstantam, konstantam. Jā, konstantam, jā. Ok. Un čeklis, čeku jāpabeidz. Jā. Ok, speed check. Tātad bija. Ir jābūt visam, nevis tā kā mēs kaut ko vienu darām un... Jā. Ātrumu skatāmies. Okay. Un sēžamies. Aidu. Tūram. Tūram. Ok, go run. And flaps, take off. Tūram labo kāju, lai pātrinās. Jā. Lai pātrinās. Ir. 60. Jā, ir. Un tagad smuki liekam augšā. Un kāpots ar horizontu. Kāpots ar horizontu, jā. Tātad tagad mēs mācīsimies ar to, ka mēs darīsim visu, bet one action per time. Jā, jā. Nevar būt tā, ka mēs lidojam kaut kur un daram kaut ko, nē. Jā. Mums ir tas, ka tagad kontrols, tad mēs daram. Jā. Tā, 300 feet. Speed, speed, kādam jābūt ātrumam? 65. A, kāpēc tad vod, re, kur tagad ir un flaps up. Flaps to up. Jā. Good, up. Speed, 70. Ja būs kāpot savienots ar horizontu, tad būs tīri ok. Ok, jā, labi. 400 turn left. Turn left. Tagad vējš tev putīs apse, tev ground speed būs lielāks līdz ar to. Vējš būs, nebūs jāgaida 800 pēdas, bet būs bišķiņ ātrāk jāgriež. Labi. Paskaties, cik tālu esi no skrējceļa. Jā, redzu. Tālu? Nav baigi tālu, bet ir, jā. Un tad griežam. Ja tev jāsaprot, cik tālu tev jābūt pārliecināt par to, ka tu cik atpakaļ skrējceļa. Jā. Ei, kur leci? Tālu labāk ir, kad, jo vējš turklāt no tās puses. Jā, jā. Okay. Level. Level. Un apgriežiena. Apgriežiena 1700 apmēram. Ir, jā. Ir. After check landing lights, tā instruments viss ir, annunciators ir. Landing lights off, flaps up, guard heat on, fuel pump off. Tā, let's turn this up. Okay, reporting. Davai. Dažs trafik, Yankee Lima Echo, Victor Alpha, left sound in runway 33, touch and go, Dažs. Jā, un re, kur mēs esam abīm, atceries to, ka tevi vējš pūš nost, jā? Liec 1400-1300. Ok, 1400-1300, kliet. Jā, un tagad vienkārši pieturam, ātrums pats atnāks. Jā. Uz skrējceļu mēs redzam. Skrējceļu mēs redzam, jā. Tad tev visu laiku jābūt tā. Uz skrējceļu šeit pat, es viņu redzu.